Iespaidīgi jauniešu bāri plāni par linča tiesu trauksme policijā un speciālo uzdevumu vienībā. Tik tālu eskalējās pusaudžu konflikts Imantā. Plašākus komentārus par brīvdienu laikā notikušo vardarbīgo izrēķināšanos starp pusaudžiem šodien paudušas amatpersonas. Un izvērtēt policijas rīcības atbilstību un profesionālitāti lūdzis par nozara atbildīgais iekšlietu ministrs. Un ārkārtas sanāksmi rīkojušas arī labklājības un izglītības sektori. Sīkāk notikušajā iedziļinājās Vita Anstrate. Par notikušo kautiņu piektdien Imantā un valsts policijas rīcību reaģējot uz izsaukumu sociālajā vietnē Twitter, nedēļas nogalē rakstīja Dina. Bēgot no uzbrucēju bara, kas bija apbruņojušies ar nažiem, sievietes dzīvoklī patvērās trīs pusaudži – sieviete izsaukusi policiju. Sekojas arī otrais zvans 8 minūtes vēlāk, kad redzēts, ka vienu sagūstīto puisi bars pusaudži aizvelk meža virzienā. Pie mums uz dzīvokli pie cietušajiem puišiem policija atbrauc tikai pēc 55 minūtēm ar absolūtu pofiga attieksmi, nestādoties priekšā, nespējot adekvāti veikt pārrunas ar pārbiedētajiem puišiem, atgādināšu, ka tie ir nepilngadīgi bērni, komunikācija nulle. Turklāt pa to laiku, kamēr gaidīta policijas ekipāža uz mežu aizvestais puisis sasists un atspārdīts, un tas nofilmēts vairākos video. Dina raksta, ka viņas bērns tagad baidās iet ārā ar draugiem uz sporta laukumu. Policija esot ieradusies pārāk vēlu, un vēl sieviete raksta, ka policistu attieksme, ierodoties pie viņas dzīvoklī, likusies pat garlaikota. Puiši gribēja iedot atspārdītā puiša telefonu atbraukušajiem policistiem, lai parunā. Atteicās. Pajautāja, kur atrodas, lai ar vecākiem braucot rakstīt iesniegumu uz policiju. Valsts policija tovakar paziņoja, ka nesot bažu par to, ka pusaudžu grupa vēl varētu kādu apdraudēt, jo šis bijis citēju specifisks savstarpējs konflikts. Bija konflikts, un vieni muka, otri ķēra. Viena puisa noķēra, pārējie pamuka, nu, un tad bija šī fiziskā vardarbība pret šo jaunieti, ja, ko pažņaudza, ko iespēra, ko iesita. Ja, bet jebkurā gadījumā tas video, kas klejo masu mēdījos, visas iesaistītās personas, kas gan nodarīja miesas bojājumu, gan stāvēja blakā, mums ir noskaidrotas. Un principā lielākā daļa jau ir nopratināts, nu, kuri vēl nav ieradušies šodien ar vecākiem, ja, tad šodien rīt tas būs izdarīts. Ar kautiņu mežā nažiem ierosināto kriminālu procesu un versiju, ko konflikts atrisināts, nekas nebeidzās. Divas dienas vēlāk atkal tika izsludināta trauksme. Jaunos video materiālos fiksēta pusaudžu masveida pulcēšanās, un saistībā ar piektdienu notikušo tikusi plānota tā saucamā linča tiesa. Redzam arī video, kuros kārtības sargi ķersta nepilngadīgos patrulē. Reaģējot uz plašo kritiku par policijas rīcību kautiņa dienā, iekšlietu ministrs Mārs Kučinskis uzdevis valsts policijas priekšniekam Armandam Rukam veikt dienesta pārbaudi attiecībā uz notikušo un noskaidrot, vai policisti reaģējot uz izsaukumu rīkojušies atbilstīgi normatīvu aktu prasībām. Rīgas reģiona pārvaldē skaidro, ka piektdienas vakarā viena ekipāža braukusi uz notikuma vietu, bet otrs norīkojums uz Dinas dzīvokli. Pārbaudīs, cikos ekipāžas ieradās, cik ātri kāda bija reakcija. Kāda bija reakcija, kāda bija šī savstarpējā komunikācija ar cilvēkiem gan notikuma vietā, gan arī šī sieviete dzīvoklī. Katrs norīkojums ir aprīkots ar šīm ķermeņu kamerām, body kamerām. Un respektīvi tā tad arī ne tikai mēs uzrunāsim amatpersonas, kas bija ieradušās, bet arī pārbaudīsim ar tehniskiem līdzekļiem, kāda bija šī komunikācija. Jo komunikācija vienmēr jābūt vērstai uz sadarbību un nekāda formāla attieksme, tīpaši šāda kategorija lietās nav pieļaujama. Pārbaudas rezultāti varētu būt zināmi mēneša laikā. Policija tāpat apmeklējusi blakus esošās skolas, runājusi ar to vadību. Novērojam, ka vairākus bērnus uz netālo sporta laukumu un skolu pavada vecāki. Mēs atpazinām divus mūsu skolas audzēkņus, kuri bija šajā video, un tātad viena skolēna mamma apstiprināja to, ka tas ir viņas bērns. Savukārt ar otru skolēnu vecākiem mums diemžēl šobrīd vēl nav izdevies. Šie skolēni skolā šodien nav. Imantas vidusskola atklāja ar visiem skolēniem būšot pārunas. Šodien jau runāts ar vienu iesaistītā skolēna mammu.
apspriestu, kā bērns varētu pabeigt šobrīd mācību gadu drošībā, lai nebūtu tā, ka ir varbūt no sabiedrības kāds spiediens, kāda atriebības mēģinājuma, kā tam līdzīgi, par ko mums, protams, ir jārūpēs, jo mēs skolā esam atbildīgi par visiem skolēniem, arī tādiem, kuri iespējams kaut kādos brīžos rīkojas neadekvāti, dara pāri citiem. Pašlaik imantā trauksme atcelta. Valsts policijas darbs gan turpinās pastiprinātā režīmā. Viktor Onstrati, Vorža Pickis un Mikola Bastanžievs, Latvijas televīzija.